Krievijas gāzes uzņēmumam Gazprom gājas secem sots Briseles izmeklēšanā par uzskrūvētām gāzes cenām daudzu gadu garumā Centrālajā un Austrum Eiropā, taiskaitā Latvijā. Ar Gazprom panākt vienošanās, ka turpmāk tas uzvedīsies labāk, taču šis lēmums nācis visai novēloti. Zemākas gāzes cenas reģionā jau panāktas ar citām metodēm. Nav arī skaidrība, vai piedāvātie risinājumi dzīvē strādās, turpina Matijs Arnicāns. Eiropas komisijas gadiem ilgus izmeklēšana pret Gazprom noslēdzās bez rēķina izrakstīšanas lielākajam Eiropas gāzes piegādātājam. Atšķirībā no citām reizēm, Brisele naudas soda vietā panākusi vienošanos ar Gazprom par jauniem spēles noteikumiem. Šie spriedumi vienmēr ir delikāti. Tas, ko mēs gribam panākt, ir, lai konkurences skrupļojumi pazustu. Vai liekot maksāt sodu vai nosakot pienākumus. Un ir nepieciešams, lai klienti varētu baudīt ieguvumus, cik ātri vien iespējams. Šajā lietā ar fonu, ar pierādījumiem lietā, uzliekot saistības, bija labākais veids, kā noņemt šķēršļus konkurencē. Briseles secinājumi bija skaidri jau pirms vairākiem gadiem. Gazprom izmantojas dominējošo stāvokli, lai piecās valstīs, tostarp Latvijā, par gāzi paprasītu vairāk naudas. Šajā pavasarī internetā noplūda izmeklēšanas rezultāti. Kaut gan daļēji aizkrāsoti, tie parādīja, ka Gazprom izmaksas, lai nogādātu gāzi līdz Eiropas Savienības robežai, bija daudz zemākas nekā pārdošanas cenas. Noteiktās cenas piecās valstīs bija augstākas nekā Vācijā, kur funkcionēja gāzes tirgus. Attiecībā uz šo te sankciju nepiemērošanu, es plānoju, tātad nākamā nedēļa ir paredzēta enerģētikas ministru sanāksme Luksemburgā, tātad arī par šo jautājumu mēs vienojamies, tiksimies un diskutēsim, kāda būtu vienota Baltijas valstu pozīcija. Es nedomāju, ka būtu labi katram atsevišķi iestartēt ar viedokli. Līdz pagājušajam gadam gāzi Latvijas iedzīvotājiem un uzņēmumiem piegādāja tikai kompānija Latvijas gāze. Kompānijas vadība Aleš stāstīja, ka Latvijā gāzes cenas nesot uzpūstas, lai gan dati rādīja pavisam ko citu, piemēram, salīdzinājums ar gāzes cenām Vācijā. Tagad par Eiropas komisijas lēmumu Latvijas gāze nevēlas izteikties, norādot tas viņus neskarot. Latvija, atšķirībā no Lietuvas, nav skrupulos aprēķinājusi vai un cik par gāzi pārmaksāts. Viens no bijušā monopolista Latvijas gāze akcionāriem Juris Savickis pauž, ka gāzes cenas var rēķināt dažādi, bet Latvijā tarifus pirms tirgus atvēršanas noteica valsts regulators, turklāt monopolistam bija jāuztur Inču kalna pazemes krātuve. Visi grib lētāk dabūt to gāzi, ja, bet galvenais ir vēl ir drošība. Tā kā tā vienkārši braukt visu Gazpromam un stāstīt, ka viņiem mūs kopā sikti strādāja kaut kā tieši otrā. 20 gadus, līdz kamēr Latvijas gāze netika sadalīta, bija ideāla situācija. Visiem bija gāze, cik vajag, un viss bija kārtībā. Tā kā teiksim, Eiropa teiksim, runā ar Gazpromu, ja, man tur tā no malas stāvēdām un jums arī. Ļoti grūti komentēt. Tas ir ļoti sarežģīts jautājums. Un tā vienkārši komentēt nemals, tas ir tikai tāds lohu komentārs, saprotiet? Ko tad pārēdz Eiropas komisijas un Gazprom vienošanās? Pirmā lieta – klienti reizi divos gados varēs lūgt Gazprom pārskatīt cenu. Otra lieta – klienti no Gazprom saņemto gāzi drīkstēs pārdot tālāk uz citām valstīm. Iepriekš līgumos bija noteikts eksporta aizliegums, kas neļāva veidoties gāzes tirgumu. Un trešais – Gazprom klienti vienā valstī varēs palūgt gāzi piegādāt uz citu valsti. Profesionālajā žargonā to sauc par mīļa mājiņas darījumiem. Ideālā variantā, nebūvējot jaunas gāzes caurules, šādai iespējai būtu jānodrošina brīva gāzes kustība. Taču nevar zināt, uz cik plašu klientu loku Gazprom to attiecinās, turklāt Gazprom paredzējis par to iekasēt papildus maksu. Šis ir zināms sadādzinājums, kas varētu mazināt interesi par šādiem mīļmaiņas darījumiem. Tas var sastādīt turpat 5 līdz 10% pat no dabas gāzes vērtības. Vienošanās arī paredz zināmu diskrimināciju. Tā neļauj Gazprom klientiem Rietuma Eiropā, piemēram Vācijā, kur ir tieši Nord Stream savienojums ar Krieviju, lūgt piegādāt gāzi uz Latviju par tiem pašiem nosacījumiem. Šis Eiropas komisijas lēmums un vienošanās ar Gazprom joprojām paredz tādu dalījumu, kad ir kaut kādas lietas, kas var notikt tikai Baltijā un Austruma Eiropā, Centrāla Eiropā, un savukārt Rietuma Eiropa ir cits tirgus, kur
šādas saistības Gazpromam neeksistē. Neviens īsti negaida, ka Eiropas komisijas vienošanās ar Gazprom jūtam iespaidos gāzes cenas. Pēdējos gados tās jau sarukušas, pateicoties sašķidrinātajiem terminālim Lietuvā un tirgus atvēršanai. Šobrīd konkurences rezultātā patērētāji var izdarīt spiedienu no tirgotājiem un spiest to, lai tiktu samazināts uzcenojums virs vairuma tirdzniecības cenas. Tātad šis ir finanšu iegūms pret to, kā būtu, ja tirgus būtu ciet un kā ir šobrīd. Tirgus atvēršanu gan kritizē Latvijas gāzes akcionārs Savickis, jo aizvien Latvijā pamatā pārtiek no Krievijas gāzes. Latvijas gāze nav izmantojusi sašķidrināto gāzi saviem patērētājiem piegādājus. Nu, paklausieties, kur mēs ņemsim to sašķidrināto gāzi, pirksim no lietuviešiem? Jūs esat kaut ko normāli nopircis no lietuviešiem. Agrākā monopolista Latvijas gāze tirgus daļa mazumtirdzniecībā gada laikā samazinājusies līdz 50%. Lielā mērā to noteikusi valstī piederošā Latvenergo iesaistīšanās gāzes pārdošanā. Apgalvojumi, ka Latvijā aizvien gāze nāk tikai no Krievijas, neatbilst patiesībai. Pēdējā gada laikā gandrīz 20% gāzes Latvijā ieplūda no Lietuvas, un tas norāda, ka arī gāzes jomā tirgus sāk veidoties.